kur arī pastāstīs līdzīgā veidā padomus gatavojoties matemātikas eksāmenam. Labdien visiem! Prieks jūs tik lielā pulkā redzēt un izskatāties mazliet satraukti, vai ne? Eksāmens tuvojās, jāzina ļoti, ļoti daudz. Sākumā, kad man teica, ka jāpastāsta kaut kas par matemātikas eksāmenu, likās, nu, 40 minūtes, 50, nu, kaut ko jau var pastāstīt. Tad, kad sāk likt kopā, tad saku atklāti, nu, visu pastāstīt 40 minūtēs nevar. Tāpēc jau jūs 12 gadus mācaties. Nu, es centīšos ieskicēt tādus galvenos punktus, kam vajadzētu pievērst uzmanību eksāmena laikā. Paskatīsimies arī dažus uzdevumus, pēc tam, ja būs jautājumi, atbildēšu uz jūsu jautājumiem. Tā, nu tā tad jūs visi noteikti zinat jau, ka eksāmens sastāv no trīs daļām. Pirmā ir tāda testa daļiņa, kur principā pārbauda jūsu pamatzināšanas, vai jūs mākat elementāras darbības un pareizo atrast formulu lapā. Nu, tad ir otrā daļa, kas ir tādi klasiski skolas uzdevumi, vienādojumi, nevienādības, nu, tādi, kādas jūs risinat skolā. Nu, un tad tā trešā daļa, tā, kura skolēnus biedē visvairāk, ir tā trešā daļa, radošā daļa. Bet, nu, es vēlāk arī pastāstīšu, ka no šīs daļas nevajag nemaz tik ļoti baidīties. Tad ir vēl precīzāk zināms, kas tad eksāmenā būs. Nu, noteikti būs darbības ar skaitļiem. Šeit jūs arī varat redzēt visus procentus, cik tad apmēram darbā ir plānots. Būs vienādojumi to sistēmas, tos jūs mācaties skolā un mācaties nevienādības. No geometrijas būs gan geometrija plaknē, gan geometrija telpā. Tad būs arī funkcijas, kaut kas no kombinatorikas, varbūtību teorija. Nu, lūk, šī te pētnieciskā darbība, nu, tā vairāk attiecās tā kā uz to trešo daļu, kur, nu, neviens nekad nezin, kāda veida uzdevumi tur būs. Šis noteikti jums arī ir kaut kur redzēts, tas ir no Vists mājas lapas, tā tad, principā, plāns, kas tad īsti eksāmenā būs. Nu, bet tagad jau tā konkrētāk. Ja ir jāsaka, tad, ko darīt eksāmenā? Ir trīs galvenās lietas. Pirmā ir uzmanīgi jālasa. Pēc tam, kad ir izlasīts, tad ir jāpadomā, jāsauc atmiņā viss vajadzīgais, un tad ir vienkārši jāizdara. Ja mēs runājam mazliet sīkāk par katru šo te daļu, ko tad nozīmē izlasīt uzdevumu? Nu, izlasīt uzdevumu nenozīmē atrast pazīstamos vārdus. Vienādojums un ir. Izlasīt uzdevumu nozīmē mazliet vairāk. Principā, lasot uzdevumu, jums ir jāsaprot, par ko vispār uzdevumā ir runāts, kas tas par uzdevumu. Jums ir jāatdala, kas ir dots un kas ir jāpierāda. Ja jūs sajauksiet doto ar pierādāmo, nu, tad jūs rēķinat pavisam citu uzdevumu. Jāpievērš uzmanība ir visiem vārdiem, kas ir uzdevuma tekstā. Bieži vien tādi mazie vārdiņi kā un, vai, nu vai, nu tikko jums bija latviešu valoda, varbūt jums arī par šiem pastāstīja. Un matemātikā nozīmē, ka jāizpildās ir vienam vai abiem nosacījumiem vienlaicīgi. Ja ir vai, tad ir jāizpildās vismaz vienam. Savukārt vai nu vai ir izslēdzošais. Vai nu izpildās viens vai otrs. Abi vienlaicīgi, nu nekādi. Varbūt kādam palīdz, ja jūs pasvītrojat atslēgas vārdus, piemēram, atrisināt vienādojumu, ja jums tur ir jānosaka veselie atrisinājumi. Nu, tātad pievērst uzmanību katram uzdevuma tekstā minētajam vārdam. Izdomā plānu. Tas jau ir tas svarīgākais no matemātiskā viedokļa. Nu, un bieži vien jums galvenais ir jāatsauc atmiņā, kā tad mēs skolā risinājām līdzīga veida uzdevumus. Ko mēs darījām? Pirmkārt, otrkārt, treškārt. Tad ir jāapskatās, vai es dotos neesmu kaut kādus izlaidis, vai neesmu pieņēmis kaut ko no sevis. Nu, man tā patīk, gribu, lai būtu pieci, kāpēc, lai ne. Jā, tā izmantojam tikai to, kas uzdevumā dots. Nu, tad tas, ar ko parasti ir tādas problēmas, pierakstīt atrisinājumu. Jums atrisinājums ir jāpieraksta tā,
lai vērtētājs saprastu, ko jūs esat domājuši. Varbūt jums pēkšņi uznāk stresa rezultātā tāds uztraukums, un jūs vairs nezināt, kā matemātiski kādu lietu pareizi pierakstīt. Rakstiet saviem vārdiem, aprakstiet, ko jūs darat. Varbūt tas nebūs tik matemātiski korekti, varbūt kādu punktiņu zaudēsiet, bet jūs nezaudēsiet visus punktus. Ja? Tātad uzmanīgi pierakstiet visas darbības, neizlaidiet kaut kādas darbības elementārās, ko jūs izdomājat prātā. Ģeometrijā bieži vien ir tā, uzzīmēt zīmējumu un tad saliekat dotos lielumu zīmējumā un tad visu risinājumu iezīmēt zīmējumā. Ziniet, labotājiem dažreiz ir pilnīgi neiespējami saprast, kas tur tajā zīmējumā sazīmēts. Tāpēc sazīmēt zīmējumā visu ir labi, bet pēc tam skaisti pirmkārt, otrkārt, treškārt aprakstam arī to visu risinājumā. Tātad galvenais, lai visiem viss būtu skaidrs, ko jūs esat domājuši. Un tad tāds pēdējais solis, ko dažreiz liekas priekš, kam tāds vispār ir vajadzīgs, atskatīties. Vai jūs esat ieguvuši to, ko jums uzdevumā prasa? Dažreiz gadās tā, jūs sākat rēķināt, iegūstat X-u, vai cik labi, X vēl tur sanāk skaists skaitlis, tur naturāls, teiksim, X ir 74. Jūs nopriecāties, pasvietrojat atbildi un ķeraties pie nākamā uzdevuma. Bet varbūt jums uzdevumā nebija X prasīts, bet, teiksim, X plus 7. Jums vēl vienas darbība jāizdara, nu, ja tā nav, tad punktiņš zaudēts. Jā, tātad arī skatieties, vai jūsu iegūtais rezultāts ir tāds loģisks. Ja, piemēram, jums ir jāražo galdi, tad, ja jums sanāk, ka optimāli ražot ir 7,8 galdus, kā jums liekas, būs labs risinājums kaut kāds? Nu, droši vien, ka būs kļūda kaut kur jūsu risinājumā. Skatāmies arī, lai atbilde atbilstu kaut kādiem loģiskiem spriedumiem. Nu, tātad pārbaudiet vienreiz. Otreiz, varbūt trešreiz, lai nepaliek neuzmanības kļūdas jūsu darbā. Tad jums eksāmena laikā labākais draugs un uzticamākais ir formulu lapa. Tā formulu lapa ir domāta speciāli tam, lai jūs viņā ieskatītos, nevis tikai tāpēc, ka kādam nav kur papīru likt. Nu, pārbaudiet vēlreiz pat tad, ja jūs esat pilnīgi pārliecināti, ka formula ir pareiza, ko jūs atceraties galvā. Nu, ieskatieties vēlreiz formulu lapā. Dažreiz kaut kā tās formulas jums gribas mazliet citādāk lietot, nekā matemātikā ir pierasts. Nu, tad tādi vēl daži ieteikumi. Izmantojiet visu laiku, kas jums ir atvēlēts. Pārbaudiet, vēlreiz pārbaudiet, parēķiniet vēl. Tātad neskrieniet uzreiz ārā ar domu, es jau tāpat vairs neko neizdomāšu, viss eju izbaudīt atlikušo dienu. Tomēr atvēlētais laiks ir jāizmanto lietderīgi. Tad arī plānojiet savu laiku. Vispirms sāciet ar uzdevumiem, kurus jūs mākat atrisināt. Lai nav tā, ka jūs rēķinat, teiksim, trešo uzdevumu, un galīgi jums nekas neiznāk, jums viss pēkšņi dzīve liekas drūma, nekas vairs neiznāk. Izlaidiet trešo uzdevumu, ķerieties pie ceturtā, atrisiniet piekto. Tātad tieciet galā ar tiem uzdevumiem, kurus jūs saprotat. Vēlreiz pārbaudiet risinājumus un risiniet visus uzdevumus. Nulli jūs saņemsiet, tad, ja būs pilnīgi tukšs, nekas nebūs ierakstīts, bet, ja kaut ko risināsiet un rakstīsiet, nu, kāds punktiņš varbūt tiks. Nu, tad tagad jau vairāk pie matemātikas. Tas bija tāds ievadiņš, tagad vairāk matemātika. Nu, tad šeit ir tās četras formulas, kuras, manuprāt, ir tās, kurās kļūdās skolēni visbiežāk. Nu, es saku, četras īstenībā jau ir piecas, jo tur plus, mīnus, to var rakstīt divās rindiņās, var arī saīsināti. Nu, tā tad summas vai starpības kvadrāts. Parasti tas divkāršotais reizinājums aizmirstās, kaut kur viņš pazūd. Tad ļoti lielas problēmas ir izrēķināt kāda skaitļa pakāpi, kur kāpinātājs ir negatīvs, jo, piemēram, 5 mīnus otrajā, ļoti bieži gribas teikt 25 vai vēl kāda mīnuszīme parādās, nu nevar parādīties pakāpei negatīva vērtība. Logaritmu summa tiek pārvērsta par logaritmu no reizinājuma, nu un tad no trigonometrijas šī te formuliņa sinus 2 alfa, kur dažreiz gribas pataisno īsināt visu, kas vien ir redzams. Divniekus, trīniekus, alfas, sinusus, ja uzmanīgi ar šo formulu.
par dažādām stratēģijām, kā vispār var risināt. Nu, šeit ir tādas, man liekas, dažas svarīgākās, kas būtu tieši svarīgas matemātikā. Izslēdz iespējas, minimum pārbaudi, ja uzminēsiet kādu vērtību, nemaz nezinot, kā risināt, nu kādu punktu gan jau dabūsiet. Var sākt no beigām, zīmējumus veidojiet, attēlojiet, teiksim, jo jums ir teksta uzdevums par kustību, nu, uzzīmējiet kuģīti, kas brauc, vai arī tur velosipēdistu, kas minās ar bultiņām, ceļus sazīmējiet, varbūt tas palīdz. Meklējiet sakarības, rakstiet vienādojumus, izmantojiet formulas, gan no formulu lapām, gan varbūt ir kādas, kas tur vēl nav formulas. Sadalīt uzdevumu daļās, arī netiekat galā ar visu uzdevumu, apskatiet kādu konkrētu gadījumu. Nu tad, kā izpaustos izslēdz iespējas? Šeit tālāk dotie uzdevumi būs no eksāmeniem salasīti, līdz ar to jūs apmēram varat redzēt arī, kādi uzdevumi būs. Testā ļoti svarīgi, ja jūs neesat pārliecināti par atbildi, ir sākt ar to, ka jūs izslēdzat tos variantus, kas noteikti nedar. Nu, kurš variants šeit ir tāds, kurš noteikti nedar? Jā, B, 6,2. Nu, ja mums ir reizināšanas, nu, tad saskaitīšana tur nu, nekādi nevar parādīties. Nu, tad ņemiet palīgā formulu lapu, kas tur ar tām pakāpēm bija. Nu, tātad šeit īstenībā, ko mēs darām? Sareizinām 5 un 1,2, tas būs 6. Un sareizinot desmitnieka pakāpes, jums ir 10.3. un 10.4. jāreizina. Cik desmitnieki būs sareizināti? 7. Tātad 10.7. un pareizā šeit sanāk C atbilde. Minimum pārbaudi. Ja jums ir tā kā eksāmenā šī te daļa, kur ir jāieraksta atbilde naturāls skaitlis, tad variants mini un pārbaudi der diezgan labi. Jo, ja jūs uzminat īsto vērtību, jums jau neprasa risinājumu. Jums prasa rūtiņā ierakstīt naturālu skaitli. Nu šeit, jūs mācētu atrisināt šādu vienādojumu, ja nebūtu atbildes? Nu, droši vien, ka vairums mācētu, nu, ja kāds nemācētu, tad vienkārši varētu mēģināt minēt, ko varētu ielikt X vietā, lai sanāktu 4. Ja? Testā minēt var. Ja ir jārisina, minēt var, bet nu, maksimumu par uzdevumu nesaņemsiet. Nu, šeit vajadzētu sanākt 15, jo 1 plus 15 ir 16, un no 16 valkot kvadrātsakni atbilde ir 4. Tātad atcerieties, kvadrātsaknes vērtība vienmēr ir nenegatīva, tātad lielāka vai vienāda ar 0. Tad izveido zīmējumu. Kā šeit varētu palīdzēt zīmējums? Ko varētu zīmēt vispār? Nu, viens variants ir ņemt un skaitļot. Tas ir laiks eksāmenā diezgan liels, var arī skaitļot. Ņemam un skaitļojam. Zīmējums. Šeit jums varētu palīdzēt funkcijas Y ir 0,5 pakāpē X grafiks. Uzskicējot grafiku, jūs no grafika tad varat salīdzināt, kā tad mainoties kāpinātājam, mainās šīs te izteiksmes vērtība. Nu, ja mēs skatāmies, tā es tagad mēģināšu. Tā. Ja mēs skatāmies, tad funkcija ir dilstoša, tātad visu laiku tuvojās nulē, bet nekad nuli nesasniedz. Un tad, ja mēs skatāmies, jo lielāku mēs ņemam x kāpinātāju, jo funkcijas vērtība paliek arvien mazāka. Nu, tas nozīmē, ka, ja mums ir mazāks kāpinātājs, tad funkcijas vērtība ir lielāka. Nu, tātad, mazāks kāpinātājs un funkcijas vērtība lielāka. Kura būs pareizā atbilde? D, jo šeit trīnieks mums būtu šeit. Četrinieks ir vēl uz priekšu. Nu, pie trīnieka tā vērtība ir lielāka. Tad pareizi šeit būtu D. Nu, šeit arī ļoti labi der variants izveido zīmējumu. Ar ko vispār sākt šādu uzdevumu? Drīkst zīmēt? Jā, ko jūs zīmēsiet? Piramīdas vai ne? Un prizmas. Nu, tad zīmējam. Ja jums atbildē ir jādod tikai skaitlis, ja jūs atradīsiet īsto zīmējumu, tad tas būs arī īstais. Nu, piemēram, es te varētu uzskicēt piramīdu. Ko jūs zināt par piramīdas šķautņu skaitu?
cik būs vienmēr? Varat pateikt? Nu, nebūs vismaz 8, darētu arī 6. Bet nu, kā mēs rēķinātu piramīdais šķautņu skaitu? Mums ir pamata daudz stūris, kaut kāds N stūris, un no katra stūra iziet tieši viena šķautne. Tas nozīmē, ka piramīdai šķautņu skaits vienmēr būs pāra skaitlis. 2 reiz N, kur N ir attiecīgi pamata daudz stūris. Šeit ir pamatā 5 stūris, nu, tātad 10 šķautnes. Ja piramīdai vienmēr šķautņu skaits ir pāra skaitlis, vai šis te daudzskaitlis varētu būt piramīda? Nē, tāda mums ir prizma. Tagad ir jautājums, vai mēs varam tādu prizmu atrast. Nu, re, kur man te uzzīmēta prizma. Prizmai šķautņu skaits vienmēr ir 3 reiz N. Kāpēc 3 reiz N? 2 pamati, tur jau mums ir 2 N šķautnes, un vēl no katra stūra iziet viena šķautne. Kopā 3N, nu tad, kas būs atbildē jāraksta? 7. Šeit ir jāuzmanās, jo mums prasa skaldņu skaitu. Viss uzdevumā bija par šķautnēm, un šeit mums prasa skaldņu skaitu. Ja, tātad saskaitam skaldnes 2 pamati un 5 sānu skaldnes, kopā 7. Tad ir kombinatorikas uzdevumi. Kombinatorika parasti ir tāds temats, kurš vai nu padodās vai nepadodās. Kaut kā tās formulas dažiem nu galīgi liekas nesaprotamas. Eksāmenā, cik es esmu skatījusies, tad vairums gadījumu kombinatorikas uzdevumiem ir tādi, kur var visus variantus arī uzrakstīt. Kā ir? Kā jums liekas, daudz laika vajadzēs, lai visus iespējamos kodus uzrakstītu? Nu, nav nemaz tik daudz. A mēs varam ņemt kopā ar B, A ar C, A ar D, nu tad cītīgi pastrādājam, uzrakstam visus iespējamos variantus, nu tad saskaitam, cik tādu ir. Nu, tie, kam kombinatorika padodās, tie teiks, nu, kas tad te izmantojam kombinācijas no 8 elementiem, mums ir jāizvēlās 2. Nu, tad šeit atbildē vajadzētu ierakstīt 28. Ja tā, tad nebaidieties visus variantus arī uzskaitīt. Jums neviens nav teicis, ka jums ir jālieto formulas, ja var citādāk. Jebkurš risinājums, vienalga, tas ir 2 rindiņu risinājums vai 3 lapas pierakstītas, ja ir pareizs viss, tiks vērtēts ar maksimālo punktu skaitu. Līdz ar to dažreiz cītīgs darbs atmaksājas. Nu, tad vienādojumi. Ir svarīgākā tēma, man liekas, ko vispār skolā apgūst. Jo pēc tam jau viss pārējais nevienādības funkcijas diezgan lielā mērā saistās ar vienādojumiem. Par vienādojumiem ir pamat vienādojumi, kurus ir jāmāk risināt uzreiz ieraugot vienādojumu. Lineārie vienādojumi AX plus B, kurus jūs jau mācaties no 7. Klases, ar tiem parasti problēmu nav. Kvadrātvienādojumi, ax kvadrātā plus bx plus c ir 0. Tātad tos jūs arī jau mācaties 8. Klasē, arī tos jūs rēķinat, izņemot, jūs mulsina dažreiz gadījumi, kad diskriminants ir 0. Kas notiek, ja diskriminants ir 0? Tad ir viena sakne, jo kvadrāta sakne no 0 ir 0, un šeit mums vienkārši šis ir plus mīnus 0, tas neko mums nedod. Tad vēl kvadrāta sakne no 1. Viens. Jā, citreiz kaut kā šis arī mulsina. Un tāda pavisam ir traka, ja kvadrāta sakne sanāk, teiksim, ka jāvelk no 13. Ko darīt, ja ir kvadrāta sakne no 13 jāvelk? Mēs atstājam vienkārši šeit kvadrāta sakne no 13. Sakne ir, mēs nevaram precīzi šo vērtību uzzināt, bet aptuveni, ja vajag novērtēt, pēc tam var novērtēt. Nu, tad ir trigonometriskie vienādojumi, sinus x ir vienāds ar a, kosinus x ir vienāds ar a, tangents x ir vienāds ar a. Tur jums formulu lapā ir riņķa līnija, trigonometriskais riņķis, un tad jāatcerās, kā tad tur bija tie vienādojumi jārisina. Atceramies, un formulu lapā tas arī jums ir norādīts, uz kuras as mēs skatāmies sinusu, tātad uz y as, kosīnus uz x asi, ja vajag tangensu, tad novelkam tangens asi un tad atliekam vērtības.
Šiem vienādojumiem galvenais jāatcerās, neaizmirst sinusam, kosinusam beigās pierakstīt plus 2πn, jo mums šīs funkcijas ir periodiskas, un tangensam, kotangensam plus πn. Tad esat mācījušies arī eksponentu vienādojumus, a pakāpe x ir vienāds ar b. Nu, reti gadās, kad bilde ir jāpieraksta šādā formā, parasti skolotāji un eksāmenu veidotāji par jums rūpējās un dod tādus vienādojumus, piemēram, 3 pakāpē x ir 9. Cik ir x? 2. Tur jums logaritms nav jāiesaista. Logaritmu iesaistam tajā brīdī, kad mēs nevaram pāriet uz vienu bāzi. Nu, un šeit jāievēro, ja b ir negatīvs vai nule, tad vispār nav atrisinājuma, nav jēgas tur sākt kaut ko vēl dziļi filozofēt un risināt. Tad ir logaritmiskie vienādojumi. Logaritmiskajiem vienādojumiem arī jums ir jāzina galvenais, ko tad nozīmē logaritms. Tātad logaritms ir kāpinātājs, tāpēc mēs to b re, kur rakstam augšā kāpinātājā. Un dažreiz aizmirstās logaritmiskajiem vienādojumiem nepieciešams vienmēr pārbaudīt un pierakstīt definīcijas apgabalu, vai visas jūsu atrastās saknes ir derīgas. Šīs kaut kā dažreiz aizmirstās. Tātad logaritmiskie vienādojumi ir tie, kuriem mēs sākam skatīties definīcijas apgabalu, jo izteiksmē aiz logaritma drīkst būt tikai pozitīva. Tad ir vienādojumi ar moduli. Tur principā ir jāšķiro divi gadījumi. Ja mums modulis no kādas izteiksmes, lai jūs nebiedēju šis te f no x, tā ir vienkārši kaut kāda izteiksme, kas ir atkarīga no x. Vai tas būtu x plus 3, vai tas būtu x kvadrātā mīnus 5, risinājums ir identisks. Mēs šo izteiksmi, kas ir zem moduļa, pielīdzinām skaitlim a vai skaitlim mīnus a. Nu, ja a ir negatīvs, tad vispār nav atrisinājuma, netērējam lieki laiku. Nu, tad tagad apskatiet šādus vienādojumus. Kas šeit ir kopīgs? Kas tāds īpašs? Nu, ko jūs pamanat? Visur šeit ir nulīte, ir tā? Un kreisajā pusē reizinājums. Tad, kad jūs vairs netiekat galā ar pamatvienādojumiem, tad nāk klāt vienādojumu risināšanas metodes. Un šeit tātad viena no metodēm ir sadalīšana reizinātājos. Šeit ir tikai jāuzmanās, ka šī metode darbojas tikai tad, ja jums labajā pusē ir nule. Ja šeit ir kāds cits skaitlis, viss šī metode vairs nedarbojas. Tikai tad, ja ir nule. Nu, tad risinājums jau pēc tam ir pavisam vienkārši. Ja mums reizinājums ir nule, katru reizinātāju pielīdzinam nulei. Šī izteiksme, tur ir kaut kādi x, vai tur ir x ceturtajā, vai tur ir x kvadrātā mīnus 9, katru pielīdzinam nulei, un mēs iegūstam pamat vienādojumus, kurus gan ir jāmāk risināt. Tātad sadalīšana reizinātājos, tad, kad vairs nedarbojas parastie pamat vienādojumi. Nākamie tādi vienādojumi, ko jūs šeit īpašu pamanat? Ko varētu darīt? Jā, apzīmēšana vai substitūcija, kā nu kuram patīk labāk saukt, tas ir viens un tas pats. Mēs pamanām, ka kaut kas diezgan daudz līdzīgs atkārtojas. Nu, re, kur logaritms, kvadrātā, tikai logaritms, te ir kosīnus, kosīnusa kvadrāts, 3 pakāpē x, 3 pakāpē 2x. Tātad šie visi ir tādi, kurus mēs risinām ar apzīmēšanu. Apzīmējam, izvēlamies kaut kādu mainīgu, ar ko apzīmēt. Pēc tam, nu, es jums teikšu, bieži vien iegūst kvadrātvienādojumu, tas ir visbiežākais. Kvadrātvienādojumu tātad ir jāmāk risināt. Atrisinam kvadrātvienādojumu. Šajā brīdī ir jāuzmanās, lai jūs šeit ierakstītu A burtiņus, nevis X-us. Citādāk, ja jūs ierakstīsiet X-us, tad jūs priecājaties, vai re, kur ir mans X, X-u pasvītroju. Ja, tātad šie ir tikai A. Nu, un tad atgriežamies pie dotā apzīmējuma. Tātad A ir mīnus 1, re, kur A vietā liekam iekšā mīnus 1. Pamatvienādojums, atrisinam.
A ir mīnus 5, ieliekam A vietā mīnus 5, atkal pamat vienādojums un atrisinam. Šeit arī, protams, definīcijas apgabals, ka mums X ir tikai lielāki nekā 0. A var būt visādi, bet X, šis sanāk pozitīvs. Jā, un šis arī. Nu, viens dalīt ar 5 piektajā, kā jums liekas eksāmenā, jums būtu jāskaitļo, vai varētu šādi atstāt? Varētu šādi atstāt. Kā būtu ar 5 trešajā? Nu, to gan vajadzētu izskaitļot. Nu, 5 ceturtajā var būt, bet nu, 5 piektajā varam atstāt. Nu, tad, kad esam tikuši galā ar vienādojumiem, tad ķeramies pie nevienādībām. Kāda tad ir atšķirība? Uzdāmi var būt precīzi tādi paši, tikai vienādības zīmes vietā parādās nevienādības zīme. Nu, tātad kvadrāta nevienādības, atcerieties, tik līdz jūs redzat kvadrāta nevienādību, vai tā ir uzreiz dota, vai tā rodas apzīmēšanas rezultātā, obligāti jūsu darbiņā ir jābūt uzskicētai parabolai. Nu, šeit ir svarīgi zaru vērsums uz augšu vai uz leju. To nosaka koeficients pirms x kvadrāta, nevis pirmais skaitlis, kas ir, bet pirms x kvadrāta. Jo dažreiz uzdevuma veidotāji ir tādi viltīgi, viņi samaina saskaitāmos vietām, un tad daži iekrīt šajās lamatās, jo paņem to pirmo skaitli. Bet šeit ir uzmanīgi pirms kvadrāta. Nu, tad ir nevienādības ar moduļiem. Šeit ir divi gadījumi, ja mums ir modulis lielāks nekā A, un modulis, tā tikai man šeit ir mazāks jābūt, ja šeit mazāks, kopējot gadās kļūdīties. Tātad, ja modulis ir lielāks nekā A, nu tad tā izteiksme, kas tur ir zem tā moduļa, ir vai nu lielāka kā A, vai mazāka nekā mīnus A. Otrajā gadījumā tātad šeit ir mazāks, tad šī izteiksme ir starp mīnus A un A, un tā kā mums ir ierobežots intervāls, tad viens variants ir lietot ar sistēmu, otrs ir ar divkāršo nevienādību. Tad, nu tā kā bija eksponenta vienādojumi, tad ir arī eksponenta nevienādības. Šeit un arī pie logaritmiskajām nevienādībām ir tāda būtiska niance, kas ir jāievēro. Ja mums bāze ir lielāka nekā viens, nu tad to nevienādības zīmi atstājam tādā pašā virzienā vērstu. Ja bāze ir starp 0 un 1, nu tad šī te dotā nevienādības zīme griežās uz otru pusi. Tas ir saistīts ar to, ka ja A ir lielāka nekā 1, tad funkcija ir augoša. Savukārt, ja A ir starp 0 un 1, tad funkcija ir dilstoša, un dilstošai funkcijai palielinoties x-am, y samazinās. Nu, un atkal, protams, trigonometriskās nevienādības, kur ņemiet palīgā riņķi, tur ir vērtības, nu, tad ir tikai jāzina pareizais loks iekrāsot un no pareizā gala punkta sākt nolasīt intervālu. Tātad intervālus mēs nolasam, ja ir skaitļu ass, tad no kreisās puses uz labo, savukārt riņķim, pretēji pulkstens rādītāja virzienam, tātad pozitīvajā virzienā. Tā, eksāmenos noteikti katru gadu ir jāzīmē vai jāatpazīst grafiks. Vai jūs uzreiz ieraugot šīs formulas, zinat, kā jāizskatās grafikam? Pirmais ir taisne, augoša vai dilstoša. No 7. Klases jau to māca, nu, dažreiz eksāmenā stresa rezultātā kāds piemirst. Kvadrāta funkcija, parabola ar zariem uz augšu vai uz leju. Lai ir tā, ka ja jūs redzat šādu te funkciju, jums tā parabola arī izskatītos pēc parabolas, nu tādas smukas, simetriskas bļodiņas vai kā nu citi viņu sauc, nevis nu citreiz tur sanāk zvanveida funkcijas, bet nu tādas jūs skolā nemācaties. A pakāpē x. Ja A ir lielāks nekā 1, funkcija ir augoša, ja A ir starp 0 un 1, tād dilstoša. Un tieši tāpat logaritmiskai funkcijai, ja A ir lielāks nekā 1, tad funkcija aug, ja ir starp 0 un 1, tād dilst.
kas nav formulu lapā? Parabolai formuliņa K aprēķina virsotni. Ja, šī formula lapā formula nav. Un zīmējot logaritmisko funkciju, lūdzu, nepārkāpiet definīcijas apgabalam. Tātad jūs drīkstat zīmēt tikai tātad pirmajā un ceturtajā kvadrantā. Tātad tikai attiecīgi šajā te pusītē no Y as. Un eksponentu funkcijai ierobežojums ir X as. Jūs X asi krustot nedrīkstat. Jā? Tātad zīmējiet tā, lai tuvojās X asī, bet nekrusto. Šeit arī tuvojās, bet nekad nekrusto. Tā, nu par ģeometriju. Es teiktu, ka formulu lapā no ģeometrijas lielākā daļa no formulām ir. Šeit ir tātad fragmentiņš no formulu lapas. Tad tikai ir jāmāk atrast īstajā rāmītī, kur tā formula ir jāmeklē. Nu, piemēram, tristūri, šeit ir laukuma aprēķināšanas formulas, arī sīnusu teorēma un kosīnusu teorēma. Tas viss ir tikai jāmāk atrast. Tad ir arī viduslīnijas, bisektrises un mediānu īpašības. Taisnleņķa trīsstūris, nu taisnleņķa trīsstūrim Pitagora teorēmas nav, bet nu man liekas, ka sākot no 8. klases, nu vajadzētu būt, ka esat apguvuši Pitagora teorēmu. Ir arī par regulāro trīsstūri formulas, līdzīgi trīsstūri, nu līdzības pazīmes un vienādības pazīmes šeit nav uzskaitītas. Nu tās tā kā ir uzskatīts, ka ir jāzina. Vienādības pazīmes bija mala, mala leņķis mala un leņķis mala leņķis. Līdzības pazīmes līdzīgas, mala, ka viens trīsstūris ir tā kā pastieps, vai, ja jūs iedomājaties uz kopējumās mašīnas, vienkārši palielināts, visas malas palielinās par vienu lielumu. Leņķis un mala leņķis mala. Paralelograms, ievilkti, apvilkti četrstūri. Man liekas, testā diezgan daudz parādās šāda veida jautājumi, kur jums ir jānosaka vai leņķis, vai malas, nu tad atrodiet, atcerieties formulu lapā. Trapecē ir laukums dots, tad ir arī nogriežņi un leņķi riņķi, arī regulāri n-stūri. Nu, tas, kas šeit nav, tās ir visādas pazīmes un īpašības. Piemēram, ja jums ir paralelograms, nu tad jums jāzina, to jums mācīja jau 8. klasē, pretējie leņķi vienādi, pretējās malas vienādas, nu un vēl par kvadrātu dažādas īpašības rombam, bet nu tam vajadzētu būt, ka tas jau jums ir kārtīgi apgūts. Telpiskie ķermeņi, arī visas formulas ir, jāmāk tikai atrast un atpazīt ķermeņus. Bieži vien prizma un piramīda kaut kā tur dažreiz sajūk. Kura ir kura. Nu, tad vienmēr atcerieties Ēģiptes piramīdu ar tādu spicumiņu. Nu, un prizma var iedomāties, ka veikals ir tāds kantains. Nu, Latvijā vairs nav, bet nu, prizma tā tad ir tāda kastīte ar noteiktu pamatu. Trīsstūris, četrstūris, piecstūris. Konus, nošķelts konus, slode. Jāmāk tikai atrast formulu lapā formula un pareizos skaitlīšus pareizā vietā ielikt. Ģeometrijas uzdevumos arī var atdalīt četrus tādus lielus punktus, kas ir jādara. Vispirms jāuzzīmē zīmējums. Nu, uz eksāmenu, protams, līdz lineāls cirkulis zīmulis. Uzzīmējot zīmējumu, tas jums jau palīdz domāt, kas jādara tālāk. Nu, tad, ja jums ir jāzīmē trīsstūris, jūs zīmējat trīsstūri, augstumu novelciet, kā augstums jāvelk nevis kaut kā. Atzīmējiet, ka tas ir augstums, citādāk neviens jums neticēs, ja to taisno leņķīti piezīmējiet. Ja jūs zīmējat mediānu, tad atzīmējiet vienādos nogriežņus, citādi jums netic neviens, ka tā ir mediāna, lai cik jūs precīzi zīmētu. Tad skatieties, kas jums ir jāaprēķina un meklējiet formulu lapās formulas. Pēc tam skatieties, ko jūs formulās varat ievietot. Nu, un pēc tam jau tikai jāizdomā, kā izteikt, izrēķināt vērtības. Tā, nu tad par trešās daļas uzdevumiem. Visus parasti biedē trešā daļa. Un ir skolotāji, kas saka,
Nu, jums jau trešo daļu vispār nav vērts nemaz sākt rēķināt. Tās ir pilnīgākās muļķības. Izlasot tekstu, kaut ko katrs var izdarīt arī trešajā daļā. Nu, piemēram, šeit man ir viens uzdevums no trešās daļas uzdevumiem. Tur bija ABC, nu es tikai A un B gadījumu. Nu, teiksim, skatoties uz to A gadījumu, jūs varētu uzminēt kādu sakni šim vienādojumam? Viens un divi vēl. Viens un divi dar pilnīgi piekrītu. Vai ir vēl? Bezgalīgi daudz. Ko mēs likt varam X vietā, lai būtu sakne? Jā, ja mēs X vietā šeit ieliekam vieninieku, cik šī iekava ir liela? Nule. Vai mums ir svarīgi, kādu mēs liekam Y? Jebkādu. Līdz ar to, un šeit pat ir uzsvērts, ka jums noteikti nav jāpieraksta matemātiski, ka jūs varat arī aprakstīt saviem vārdiem, kā jūs šos atrisinājumus iegūstat. Nu, piemēram, saviem vārdiem varētu aprakstīt šādi. Ja X vietā ieliekam viens, tad Y vietā varam likt jebkuru reālu skaitli. Un otrādi arī, ja mēs Y vietā ieliekam divi, tad X vietā varam likt jebkuru reālu skaitli. Nu, matemātiski tas būtu tā. Matemātiskāk tas varētu būt šādi. Tātad X mums ir viens, un otrs skaitlis ir patvaļīgs reāls skaitlis. Un otrs gadījums X vietā liekam jebko, un Y vietā divnieku. Bija tik grūti? Nu, ja uzmanīgi izlasa uzdevumu un nepieiet trešajai daļai ar attieksmi, es jau tāpat neko neatrisināšu, tad es domāju, kaut ko var izdarīt. Nu, tad tur ir tā nevienādība. Kā risināt vispār šādu nevienādību, kur ir divi nezināmie? Ko vispār darīt? Ja būtu viens nezināmais, ja būtu tikai X, nu, tad zinām, ko darīt. Divi nezināmie un nevienādība. Kā risina pēc idejas? Mēs iekrāsojam plaknes daļu. Un šis atrisinājums izskatītos šādi. Tātad mums ir jāatrod visi tie X un Y, lai reizinājums būtu pozitīvs. Nu, lai reizinājums būtu pozitīvs, mums ir divas iespējas. Abi reizinātāji ir pozitīvi vai abi negatīvi. Nu, tas nozīmē, lai šis reizinātājs būtu pozitīvs, tad kādi X man ir jāņem? Lielāki nekā viens, tātad no vieninieka pa labi. Lai šis reizinātājs būtu pozitīvs, tad Y ir jāņem lielāki nekā divi. Lūk no divnieka uz augšu. Iekrāsojās viss šīs plaknes apgabals. Tieši tāpat domājot par negatīvām vērtībām, lai šis reizinātājs būtu negatīvs, X ir jāņem mazāks nekā viens šeit. Lai šis būtu negatīvs, Y ir jāņem mazāks nekā 2. Tā būtu šī te apakšējā daļa. Un kopīgais ir, lūk, šis te. Nu, tā tad mēģinām zīmējam, ja ir nevienādība un divi nezināmie, tur mums ir jāiekrāso plaknes apgabals. Trešajā daļā ir arī citādāki uzdevumi. Šis ir no kāda iepriekšējā gada. Jāsalīdzina izteiksmju vērtības. Ar ko vispār sākt šādu uzdevumu? Nu, protams, ir daži, kas jau uzreiz, tur viens gadījums, otrs, trešais, ceturtais un vēl, viss atrisināts. Ko darīt, ja nezinu, ko darīt? Jūs varat paņemt konkrētu A vērtību. A ir viens, uzrakstam skaitļus, paskatamies. A ir divi, uzrakstam skaitļus, paskatamies. Nu, kādus, vai pietiksies, ņemšu tikai A ir viens, divi, trīs, četri, pieci? Nē, kādus vēl varētu paņemt? Negatīvs, mīnus 1, mīnus 2, mīnus 3, izdarīt kādu secinājumu. Vai ar šo arī pietiks? Kas vēl būtu tāds būtisks? Mazāks nekā 1. Nu, tas nozīmē kādu daļskaitli, kas ir starp 0 un 1. Nu, piemēram, vienu pusi, vienu trešdaļu, vienu, nu, tur ir kups, ne, septītdaļu neņemšu, nu, vienu ceturdaļu vēl varētu.
un uzrakstīt, kas sanāk salīdzināt. Paņemt mīnus vienu pusi, mīnus vienu trešdaļu, skatīties, kas notiek ar skaitļiem. Un jo vairāk jūs dažādus skaitļus ņemsiet, jums var rasties doma, kādus intervālus apskatīt. Nu, īstenībā šeit jāapskata intervāli lielāks nekā viens, starp 0 un 1, starp mīnus 1 un 0 un mazāks nekā mīnus 1. Nu, tātad, un redziet, atkal šeit ir piezīme, ka atbildi jūs varat rakstīt sev piemērotākajā veidā. Ja jūs īsti nezināt, kā matemātiski pareizi pierakstīt, rakstiet saviem vārdiem. Kaut ko jau iegūsiet. Tā, nu, tad tagad darbiņš jums. Parēķināsiet uzdevumus. Šie ir arī uzdevumi no eksāmena, pirmās daļas. Man liekas, ka tādi, kuros nu, dažreiz var kļūdīties. Nu, pamēģiniet, kas jums sanāk, teiksim, 2 minūtes jums laiks. Nu, labi, 2,5. Nu, izrēķiniet, kas sanāk, pēc tam salīdzināsim atbildes. Tātad šie ir tādi raksturīgākie, kur man liekas, ka nu, kādreiz var nokļūdīties vai apmulst ieraugot šādus uzdevumus. Tātad tajā pirmā T ir kub sakne no Y, un Y ir 3X mīnus 1. Nu, citi šo rēķina galvā, citiem jāpieraksta, bet mēs katrs esam citādāki, nevajag satraukties. Ja zini, ko darīt, tad tik jādara. Nu, laiks mums nav daudz, īstenībā jau 2 minūtes, tas ir tā diezgan skarbi, vairāk laiku parasti dod. Bet nu, mēģināsim pārunāt, kas tad sanāk? Kas ir jādara tajā pirmajā uzdevumā? Jāliek iekšā, vispirms x vietā ieliekam trīnieku, izrēķinām, ka y ir 8, un tad no 8 izvelkam kubu sakni, vajadzētu sanākt 2. Otrais, kā darīt kaut ko tādu? Pēc formulas. Ja neatceraties, formulu lapā šī formula ir. Tātad kāpinātājam tas saucējs aiziet par saknes rādītāju un beigās vajadzētu sanākt 8. Izvelkam 4. Pakāpes sakni no 16, kas ir 2, un pēc tam kāpinam kubā. Nesāciet ar 16 kubā, pat es nezinu, cik tas ir. Tad ir jāņem papīrs un jārēķina. Vispirms velkam sakni un tad kāpinam kubā. Cik sanāk nākamajā? 5, nu tas ir vienkārši. Šis 4. Ir viltīgs. Cik sanāk? 3. Kāpēc 3? Mums leņķis nav svarīgs. Skatoties uz trigonometrisko vieninieku, ja leņķi ir vienādi, tad neatkarīgi no tā, vai tur ir 2x vai 7x vai 2018x, tas mums neietekmē rezultātu. Rezultātu ietekmē lūk šis te koeficients. Iznesam domās vai uz papīra trīnieku pirms iekavām, un iekavās paliek formula kosīnus kvadrātā alfa plus sīnus kvadrātā alfa, kas ir 1. Nu, piektais ir jāatrod formulu lapā īstā formula. Ja mums ir logaritmu summa,
tad mēs rakstam logaritmu no reizinājuma. Tā, nu vēl daži uzdevumi jums apdomāšanai. Pirmais, lai cik smieklīgs tas nebūtu, bet tas ir bijis 12. Klases eksāmenā. Kā ir jums dot laiku parēķināt vai vienkārši izrunājam? Izrunājam? Labi. Tā, reizinājums. Atkal formulu lapā atrodam formulu, ja nezinām no galvas. Tad, kas mums sanāk? 10/6. Mums ir sareizināti 6 desmitnieki. Tad ir novērtēšana. Starp kādiem veseliem skaitļiem atrodas kuba sakne no 50? Ar ko sāktu domāt? Jūs zināt, kuba sakni no 27 ir tā? Tas ir trīnieks. Iespējams, ka jūs zināt, kuba sakni no 64. Tas ir četrinieks. Un šī te kuba sakne no 50 ir pa vidu starp 3 un 4. Tad logaritms. Ko mēs darām tad, kad rēķinam logaritmu? Mēs domājam, kurā pakāpē ir jākāpina piecinieks, lai iegūtu 125. Kurā? Trešajā. Ļoti riebīgs piemērs ir LG no 100, jo kaut kā ļoti, ļoti dažiem vēl rakstīt 10. Bet īstenībā jāraksta 2, jo 10 mēs kāpinam kvadrātā, kas, protams, ir 10 × 10, bet logaritms ir kāpinātājs. No statistikas jums ir jāzina daži jēdzieni. Vidējais aritmētiskais, to jūs mākat lietot, to jūs rēķinat savas vidējās atzīmes, ar to parasti problēmu nav. Kas ir amplitūda? Starpība starp lielāko un mazāko vērtību. Moda ir visbiežāk sastopamā vērtība, un mediāna ir vidējā vērtība sakārtotā rindā. Ja, jāuzmanās, lai rēķinātu mediānu, kas ir pa vidu, jums šīte virknīte ir jāsakārto augošā vai dilstošā secībā. Tā, nu, amplitūda sanāk 12, tad tik pareizi jāatrod īstais lielākais elements un mazākais elements un jāatņem. Tad kombinatorikas uzdevums. Kā risinātu jūs šādu uzdevumu? Jā, uzrakstītu visus variantus. Ziniet, cik to variantu ir? Tikai 6. Līdz ar to nevajag te lietot visādas kombinācijas, variācijas, permutācijas. Ja varam uzrakstīt visus variantus, uzrakstam. Tā, tad nevienādības. Arī parādās testā šī ir pamat nevienādība. Kā jums liekas, ko šeit pārbauda? Pirmkārt, vai jūs zinat, ir vai nav jāgriež nevienādības zīme, to es teicu, ja mums bāze ir lielāka nekā viens, šoreiz tas ir divnieks, nevienādības zīme paliks uz to pašu pusi. Nu, un divnieciņš, vispār tam divniekam šeit slēpjās kāpinātājs viens, kuru parasti neraksta. Šeit noteikti nav nula, jo divi nultajā ir vieninieks. Jā, līdz ar to šeit pareizā atbilde ir D. Tad trigonometrija parasti ļoti biedē. Kas tad mums īstenībā ir rakstīts? Mums ir jāsaskaita kosīnus no x plus kosīnus no x. Mums ir jāsaskaita principā abolīts plus abolīts, mums ir divi abolīši. Divi abolīši mums lūk ir atbilde B. Nevajag nekādas formulas lietot tur, kur nav jālieto, bet ir jāsaskaita divi vienādi saskaitāmie. Nu, tad ir jāatcerās arī brīžiem, kas ir faktoriāls. Kas bija skaitļa faktoriāls? Reizinājums no 10 un sareizinām visus naturālos skaitļus. 10 × 9 × 8 × 7 un tā tālāk izrakstam līdz pat 1. Jā, kāds var atcerēties, ka 10 faktoriāls mēs varam rakstīt 10 × 9 × 8 faktoriāls. Nevajag visu izrakstīt dažreiz, saīsinām faktoriālus un atbilde 90. Tad vēl ir tādi dīvaini uzdevumi, kuros dažbrīd liekas nevar saprast, ko darīt. Viens no tādiem ir šis uzdevums par varbūtībām, un šeit ļoti palīdz metode izslēgt nederīgos. Kuru mēs noteikti variantu varam izslēgt?
Nu, A un B, jo nu, tur mums ir atsevišķie šāvieni ar varbūtībām, kuru vēl noteikti var izslēgt. Kāpēc C? Varbūtība nevar būt lielāka kā viens. Līdz ar to sakot, ar ļoti lielu varbūtību, mazliet loģiski apdomājot un minot, atbilde D ir pareizā. Un ar ļoti lielu varbūtību, tas ir varbūtība, kas ir tuva vieniniekam. Tā, nu tā tad D. Funkcijas lielākā mazākā vērtība. Šāda veida uzdevumus prasa par divu veidu funkcijām. Tas ir trigonometriskās, sinus, kosinus, tās abas ir ierobežotas starp mīnus viens un viens, un dažreiz vēl parabolu piesauc, jo tur parabolai arī mums ir attiecīgi pret zaru vērsumu mazākā vai lielākā vērtība. Kāda būs lielākā vērtība? Tie, kas saka septiņi, tiem ir taisnība. Ko tad mēs varam darīt? Mēs vispār zinām, ka sinus mainās starp mīnus viens un viens. Liekam iekšā ekstremālās vērtības. Ja mēs ieliekam mīnus viens sinus x vietā, mēs iegūstam septītnieku. Ja mēs ieliekam vieninieku, tad iegūstam tikai trīs. Tā tad lielāka ir septiņi. Tā, tad arī par funkcijas vērtību rēķināšanu. Dažreiz mulsina pieraksts f no x, jo mums taču bieži vien stundās mācīja, ka tur tikai y ir jāraksta. Nu, var rakstīt arī f no x, jo tad ir ērti paprasīt f no 4. Tas ir tas pats, kas jums būtu, ja prasītu, kāda ir y vērtība, ja x ir 4. Ņemam četrinieku, liekam visur x vietā un sanāk 6. Citreiz ar šāda veida līdzīgām izteiksmēm prasa definīcijas apgabalu. Kādu x-u mēs nedrīkstam likt? Divnieku. Saucējs nedrīkst būt nulle. Tā. Tad, ja jums ir bieži vien funkciju uzdevumi, ir ne tikai uzzīmēt funkciju, bet arī kaut ko pēc tam no tā grafika noteikt. Un ir trīs lietas, ko var prasīt noteikt no grafika. Tas ir šo te, ja mums ir divas funkcijas, var paprasīt atbilstošā vienādojuma atrisinājumu. Un vienādojuma atrisinājums mēs atrodam krustpunktu un paskatāmies, cik tad x ir. X ir 2. Var prasīt arī atrisināt nevienādību, kad viena funkcija ir lielāka nekā otra. Tad mēs vienkārši skatāmies grafikos, kurš grafiks ir augstāk, kurš zemāk. Tad parasti nepatīk arī moduļi un viss, kas saistīts ar vektoriem. Nu tad, kas ir vektora modulis? Garums. Tas ir garums. Nu, var teikt arī attālums starp galapunktiem, bet principā tas ir garums. Ja jums ir šāds uzdevums, kas ir jādara? Jāizskaita rūtiņas. 1, 2, 3, 4. Vektora garums ir 4, bez nekādām formulām. Ja tas vektors būtu novietots ne horizontāli vai ne vertikāli, nu kaut kā slīpi, saskatiet Pitagora teorēmu. Izveidojiet taisnleņķa trīsstūri un aprēķiniet hipotenūzas garumu. Nu, protams, arī formulu lapā var meklēt, kur ir vektora garums. Nu, principā, tas viss rodas no taisnleņķa trīsstūra. Nu, vēl tur viss kaut kas par vektoriem ir. Tāda vēl viens uzdevums, tāda briesmīga izteiksme. Nu, vienkārši negribas nemaz ķerties klāt, ieraugot kaut ko tādu. Bet, ja jūs ņemat talkā formulu lapu, tad no formulu lapas jums ir vienkārši tajā rāmītī, kur ir pakāpju īpašības, jāatrod īstās formulas. Tātad, kupsakne no x8, rekur pārveidojam pēc formulas. X pakāpē mīnus 0,5 kāpināts kvadrātā, rekur īstā formula. Pēc tam, ja mums ir jāsareizina divas pakāpes, rekur īstā formula. Un pēc tam, ja ir jāizdala, rekur īstā formula. Tātad formulu lapa ir tikai tāpēc, lai jums palīdzētu. Tad vēl mazliet, un tad es beidzu runāt. Nevienādības. Ja ir daļveida nevienādības, tad ļoti jāuzmanās, jo nevienādībām tiklīdz saucējā ir mainīgais,
nedrīkst atmest saucēju. Mēs nedrīkstam reizināt ar mainīgo, kas var būt gan pozitīvs, gan negatīvs. Šeit skaitītāju saucēju pielīdzinam nulei, intervālu metode, viena taisne, otra taisne, atrisināts. Nu, ja kāds nelieto intervālu metodi, nu, šeit var arī pāriet uz divām sistēmām. Domājot, kad mēs varam dalījumā iegūt negatīvu skaitli, ja mēs pozitīvu skaitli dalam ar negatīvu vai otrādi, negatīvu skaitli dalam ar pozitīvu. Kā jums tā sistēma izskatās briesmīga? Nu, tur logaritms. Kā varētu dzīvi atvieglot? Apzīmējam logaritmu ar kaut kādu jaunu burtu, piemēram ar A, mēs iegūstam Y mīnus 2A ir mīnus 1, un otrs vienādojums Y reiz A ir 1, un to pat mākat atrisināt 8. vai 9. klasē, kad mācās sistēmas. Nu, pēc tam tikai jāatcerās atgriezties atpakaļ pie logaritmiem un ievērot definīcijas apgabalu. Nu, ja jums viss šis likās ļoti elementārs, ko es stāstīju, un eksāmenā problēmas nebūs, tad jūs varat nākt studēt matemātiku, fiziku vai optometriju uz fizikas un matemātikas fakultāti. Un uzzināt, ka matemātika nebūt nav tikai algebra, geometrija, ko jūs mācaties skolā, bet ir daudz neatrisinātas problēmas, ko var risināt. Varat arī nākt uz ķīmijas fakultāti, tā ir starpfakultāšu programma, un mācīties par matemātikas skolotāju. Veiksmi eksāmenā, lai veicas! Jā, liels paldies cienījumai pasniedzējai, es arī klausījos un pilnīgi gandrīz visu sapratu. Liels paldies jums skolēni par dalību šajā te padomu stundā. Tagad seko viena stunda jums brīvais laiks, kurā jūs varat apmeklēt fakultāšu stendus viens, interaktīvajā 3D brillēs paceļot pa universitāti, paspēlēt spēles, ieturēt pusdienas un gaidām atpakaļ šeit pulkstens 14, kad šajā auditorijā būs padomi fizikā, un arī pirmā stāva auditorijā būs padomi vēsturē. Tā kā tiekāmies turpmāk dienas gaitā. Lai jums jauka turpmākā diena. Paldies!